Labvakar, godātie skatītāji un cienītās skatītājas. Šis ir raidījums Vai nav daudz kokos Rīga TV 24 ēterā. Šis ir raidījums, kas veltīts ekonomikai. Tagad mēs iznākam ceturtdienas vakaros 20:30 ar atkārtojumu gan piektdien, gan sestdien. Mēs šeit runājam par trim aktuālām tēmām ar diviem īpašiem ekspertiem, kas var palīdzēt mums visiem tik galā ar problēmām, notikumiem pagājušā nedēļas skatījumā uz ekonomiku. Šoreiz mūsu eksperti ir pirmo reizi pie mums kopā Toms Jurjevs, For Finance izpilddirektors. Labvakar, Tom. Labvakar. Un jau daudz reizes pie mums bijis Gats Kokins, Latelekom padomas priekšsēdētājs. Labvakar, Gati. Sveiks. Jā, nu mūsu pirmā tēma šovakar ir vietēja, interesanti, vienmēr visus interesē šis jautājums. Cenas. Kas tad ar cenām? Otradien Centrālās atlīgas pārvalde iznāca ar apkopojumu, kā tad ir veicies atkal ar cenām. Un jāsaka, viņi ir pateikusi, ka cenas Latvijā nemainās. Ko tas nozīmē? Mums ir jāpaskatās šie skaitļi nedaudz lielākā detalizācijā, un tad es došu ar ekspertiem vārdu. Esmu sagatavojis pēc cilvēks atzīgas pārvaldes, sagatavojis dažus grafikus. Paskatīsimies tos. Nu, šeit mēs varam redzēt kopumā, kā tad cenas ir mainījušās pēdējo 12 mēnešu laikā, un mēs varam redzēt tā melnā līkne šajā zīmējumā rāda, vai cenas pieaug vai krīt. Principā, inflācija cenu pieaugums ir bijis visu laiku ļoti zems, ap 1% vai pat zemākā. Tas ir faktiski vienu mēnesi, tikai maijā mēs novēram nedaudz vairāk kā 1% virs šī līknes. Tas ir tā dīvaini. Tagad mēs esam pēdējos mēnešus redzējuši, cenas ir zemas, principā neaug cenām, tā zinām, cenu stabilitāti. Tas gan nav nekas īpašs, bet to droši vien eksperti runās, vasara ir mums, bet kad ir zemāk. Bet kā ja mēs paskatāmies gada griezumā, kas ir mainījies situācija pirms gada, un grupu ietvaros mēs redzam, ka lielākajai daļai visu pakalpojumu, vai tie attiecas uz mājokli, alkohols, tabaka, viesnīcas, restorāna, veselība, mājokļu iekārtas, atpūta, izglītība, sakari. Principā visur cena ir kāpusi, izņemot divās kategorijās – pārtikā un transportā, kur cenas ir samazinājušās transportā, tad, kad mēs sakām cenas samazinājušās, mēs galvenokārt domājām, cenas ir samazinājušās transporta degvielai. To labāk var redzēt nākamajā sadalījumā, kas tad ir mainījies 12 mēnešu laikā. Mēs varam redzēt, gada laikā ir būtiskākais pieaugums cenu izpratnē ir bijis elektroenerģijai. Ar 1. janvāru mājsaimniecībām elektroenerģijas cena ir pieaugusi. Ir pasažieru ar sauszemes transporta pakalpojumiem cena pieaugusi, atkal Rīgas satiksmes ieguldījums. Augļiem, alum pieaudz, bet krities savukārt dabas gāzai, siltumenerģijai un degvielai. Degvielai visvairāk, tas ir naftas cenas un pienam un piena produktiem diezgan nozīmīgi. Patiesībā par 0,4% kopējā ietekme uz cenu līmeni, tas ir daudz priekš vienas produktu grupas, lai cik tā liela būtu mūsu patēriņā. Vai mēs redzam situāciju, īpaši šeit tas ir tā labi redzams, ja vairums cenu kāpju un tikai dažas to līdzsvaro, vai tie nav kaut kādi riski, ka patiesībā līdz ko pāries šis naftas cenu efekts, kas kaut kad var pāriet pēc gada vai kāda, mēs attapsimies pie relatīvi lielas inflācijas. Tom, tavs viedoklis. Es domāju, ka ja mums ir lielāks risks nokļūt stagnācijā, ja pietiekam ilgu laiku un mēs redzēsim nulles inflāciju vai pat vienā brīdī deflāciju, tad mēs no ekonomikas grāmatām zinām to, ka deflācija ir ļoti grūts tāds process, no kā tikt ārā. Jo cilvēki saprot to, ka viņu nauda ar katru dienu paliek vērtīgāka, viņi netērēs, kā rezultātā šī deflācija palielināsies. Tāpēc inflācija, lai gan tādā populāra zinātniskā un starp cilvēkiem runājot uz ielas, inflācija parasti ir slikti, jo cenu preces paliek dārgākas. Tad īstenībā no ekonomikas perspektīvas neliela inflācija, stabila inflācija 1-2% gadā īstenībā ir ļoti patīkama un vajadzīga veselīgai ekonomikas attīstībai. Ko mēs redzam no šiem skaitļiem? Tas, ka transports, ja degviela ir palikusi lētāk, tas ir vairākā skaidrs, jo pasaulē degvielas vai naftas cenas krīt jau, manuprāt, pēdējo pusotru gadu. Attiecīgi arī degvielas cenas krīt. Un tas arī ir iemesls, kāpēc pārtikas cenas krīt, jo transportēt pārtiku no punkta A uz punktu B ir lētāk, ar rezultātā arī pārtikas cena krīt. Un otrs efekts, piemēram, pārtika ir tas, kad piena preces, kas ir biezpiens, piens, krējums, vispārējais, ir lētāks,
jo dēļ Krievijas krīzes ir pārprodukcija Latvijas piena tirgū, ka rezultātā to, ko kādreiz piena vai nu, fermers tirgoja par 10 eiro, tagad viņš tirgo par 9 eiro, ka rezultātā piena iepircējs iepērk lētāk un pārdod arī attiecīgi Rimijā, Maximā un citos veikalos lētāk. Dati? Es piekrītu, ka, lai analizētu šādu sarežģītu rādītāju, kas aptver ļoti daudz sfēras, proti inflācija ir iedzīgi to sadalīt reizinātājos, un tiešām šī te naftas cenu radītāja ietekme ir viena lieta, un šeit, acīm redzot, mēs saprotam, ka nākošajā gadā iespējams šīs kompetences īstvērs nebūs, arī Latvijas Banka faktiski šo faktoru nākošajā gada inflācijas aprēķinā ir izslēdz. Tad otra lieta ir saistība ar pakalpojumu cenām. Arī tavā grafikā redzams, ka pakalpojumu cenas ir pieaugušas salīdzinoši daudz, kas faktiski ir saistīts ar arī šo zināmo makroekonomisko likumu, ka koproduktam pieaugot, faktiski pakalpojumu cenas seko. Un skaidrs, ka Latvijā lielākā daļa pakalpojumu cenu ir zemāks kā Eiropā, un mēs konverģējot arī viņas pieaudzē. Kas attiecās uz pārtiku un pārējām precēm pienu, tur tā mana interpretācija ir līdzīga kā kolēģim, bet es gribētu vērst uzmanību uz to, ka nu, faktiski mēs ar šo ieiešanu eirozonā tagad esam kļuvuši arī nu, tādi daudz salīdzināmāki. Un domājams, ka liela daļa šīs tieši produktu un preču nu, cenu nepieauguma ir daļa tā, ka faktiski ir daudz vieglāk salīdzināt šīs preces Latvijā un Eiropā. Un kas attiecās uz pienu, es domāju, tas ir īpašs gadījums arī tāpēc, ka šīs te kvotu princips faktiski ir izslēdzies, kas dod nu, no tāda patērētāja viedokļa ļoti veselīgu ietekmi uz cenām. Nu, ražotājiem ir grūti, bet cik es redzu un dzirdu komentārus, tad daudz ražotāji ir kādreiz ļoti nu, pozitīvi motivēti, ka kvotu vairs nav, jāefektivizē ražošana un viss būs kārtībā. Jā, nu, piena cenu kritums izsauc ne tikai inflācijas samazināšanos Latvijā, relatīvi samazināšanos, bet arī protests Briselē. Lielus, kā mēs redzējām šonedēļ. Vai mēs, bet tas mans jautājums, jūs pareizi norādījāt, ka mēs droši vien nākamgad neredzēsim naftas cenu ietekmi, diezin vai viņi vēl kritīs daudz vairāk uz leju. Kaut kāds efekts vēl būs apkurē un gāzes cenā ar nobīti, tas vienmēr notiek. Vai mēs varam sagaidīt, ka teiksim, nu, patiesībā nākamgad atgriešanos pie tādas Latvijai pierastākas inflācijas, tur 2-3% gadā, kas mums ir ilgstoši patiesībā bijusi ar retiem izņēmumiem Latvijas vēsturē? Tas īstenībā būtu pat labi, ja būtu 2-3%. Es domāju, ka nākošu gadu reālāka inflācija ir kāds 1,5%. Bet katrā ziņā mēs runājam par skaitļiem, kas nekādu makroekonomiskas sasprindzinājumu, domāju, nevienam nerada. Nu, starp vienīgā liela atšķirība starp 1,5% un 2 vai 2,5% ir aptuveni 70 vai 80 miljonu klāt valsts budžetā. Tā ir viena liela atšķirība. Inflācija rada pozitīvu efektu arī uz valsts budžetu. Tom, vai mēs varam gaidīt lielāku inflāciju, vai mēs nu, kuļāsimies ap nuli, kā mēs pēdējos 2 gadus esam pieraduši. Ne tikai Latvija, arī visā eirozonā inflācija ir ļoti zema. Ir ļoti daudz ekonomisti, kuriem maksā ļoti lielu naudu, lai viņi paredzētu nākotni. Un tas, ko es esmu mācījies arī skolā un redzējis, kad lielākā daļa viņam kļūdās. Tā kā, ja prasiet mani, es varu pateikt tikai vienīgi savu personīgo viedokli. Ja visas lielās makroekonomiskās, visi lielie spēki paliks tādi paši, kā viņi ir patreiz, un nebūs lielas krīzes pasaulē vai kaut kas tāds, tad visticamāk, inflācija būs lielāka nekā viņa ir šogad, un tas būtu pareizi. Taču nu, daudz, kas pēdējo 2 gadu laikā ļoti daudz, kas ir mainījies gan Latvijā, gan pasaulē, visvairāk arī Eiropā, kas ir ietekmējis gan makroekonomiskos, gan citus indikātorus, kas ir ļoti sajaucis to tirgu. Kā rezultātā, manuprāt, mēs dzīvojam salīdzinoši tādos neparedzamos apstākļos. Un to, kas notiks pēc gada, ir grūti patreiz komentēt. Jā, mūsu eksperti ir... Patiesībā norāda, ka pārmaiņas ir liels un izmaiņas ir daudz. No otras puses, droši vien taisnība ir tam, mēs varam konstatēt faktu, ka patiesībā Latvijas iedzīvotājiem tie pēdējie 2 gadi patērētājiem ir bijuši labi. Cenas ir zemes,
Īpaši patērētājiem, kam ir mazi ienākumi, ja krītās cenas pārtikai un mājokļu uzturēšanai saistībā ar apkuri, tas, protams, ir patērētājiem milzīgs iegūmas Latvijas īpaši mazāk turīgiem cilvēkiem. Pāriesim pie mūsu šīvakar otrās tēmas. Mūsu šīvakar otrā tēma ir tāda starptautiska pagājušajā nedēļā pašā nogalē Sentix investoru noskaņojumu vērītāji tādi visā Eirozonā konstatēja faktu, ka investoru noskaņojums ir vēsturiski viszemākajā līmenī, kopš viņu mēra, tas ir kopš 2005. Gada. Tik slikti investori nav jutušies, pat 2008. Gada nogalē, kad bruka pasaules finanšu sistēmu, viņi jutās vērtēja nākotnes labāk nekā vērtēja tagad. Tas ir ļoti pārsteidzoši, tāpēc, ka šī gada janvārī tika paziņots un martā tika uzsākta ļoti apjomīga Eiropas centrālās bankas iesaistīšanās ekonomikas politikā, mainot ar viņas rīcību esošiem instrumentiem mūsu situāciju, mums Eirozonas valstī tā skaitā. Proti, nu, tagad to savus dažādos modīgos vārdos, bet patiesībā vienkārši drukājot nav. Tas es nenotiek fiziski, tam vairs nav vajadzīga drukāšanas mašīna, tagad es nenotiek datorā, bet nauda ir sadrukāta, bet tam milzīgos apjomos. Jā. 60 miljārdi mēnesī, katru mēnesi jau pusgadu laikā mums ir papildus ienākuši Eiropas Savienības ekonomikā. Taču investori, ekonomika patiesībā neko ļoti neaug un investori jūtās slikti. Šie ir ļoti agresīvi patiesībā soļi no centrālās bankas puses papildus naudas ieplūpa, tam ļoti liels apjoms ir paredzēts 2 gadu laikā. Ja tas nestrādā, kas vēl ir tāds, ko varētu gribēt no Eiropas centrālās bankas, no Eiropas komisijas, varbūt nacionālajām valdībām kopumā, lai to Eiropas ekonomiku iekustinātu? Gati. Raugi, Eiropas ekonomika, tāpat kā Amerikas ekonomika, nu, diemžēl nevar tik vienkārši regulēt, ieslēdzot vai izslēdzot naudasdrukājuma mašīnu. Un šeit jāskatās, kas notiek pārējos tirgos, un domāju, ka pašreizējo sentimentu lielā mērā nosaka nu, tā volatilitāte vai latviski runājot tas mainīgums, kas ir piepeši redzams arī naftas tirgu. Tas, kas notiek Ķīnā, es domāju, atstāja lielu iespaidu un faktiski nu, mūs sagaida iespējams zināmi tādu valūtu kari, kas, protams, nu, nevienu eksportētāju īpaši neiedvesmo. Ja, jo skaidrs, ja viena valsts veids pasākums, kas rezultātā samazina šīs valūtas kurs, tad otra valsts šajā gadījumā, es domāju, varbūt Ķīna un daļai arī Krievija, izvedot, gribot vai negribot, mainot šo valūtas kursu, faktiski šie visi līdzsvari, kas varbūt iepriekšējos gados bija izveidojušies, viņi izjūk, un principā ļoti daudzi ražotāji ir faktiski apjukuši, viņi tomēr mēģina strādāt tādos līdzenos apstākļos, viņi vairāk nezina, kā to nostabilizēt, un līdz ar to sentiments faktiski aizpeld. Un otra lieta, nu, arī kaut kāda sezonalitāte, jo, kā mēs runājām pirms raidījumu, faktiski arī iepriekšējos gados uz rudeni tas sentiments kaut kā ir gājis mazumā, jo augsta ziema gaidā. Varbūt augsts, varbūt silts, to mēs redzēsim. Tom, kā tev šķiet, vai ir kaut kas tāds, ko, kā mēs varam izskaidrot to situāciju, un varbūt kaut kas tāds, ko varam darīt citādāk? Es domāju, ka tu minēji, ka atšķirība starp, ka patreizējā tā situācija investoru vidū ir pat vēl negatīvāka nekā viņa bija lielās krīzes laikā 8. Gadā. Tas ir godīgi man bišu pārsteidz. Taču es domāju, ka tas ir skaidrojums visnotaļ vienkārši. Ja 8. Gadā krīze bija saistīta vairāk ar ekonomiskajiem jautājumiem, finansu jautājumiem, un tās ir lietas, kas ir savā ziņā paredzams, jo ekonomika, gan pasaules un arī finanšu tīdi, kas iet līdz pasaules ekonomikai, viņi staigā tādā viļņainā aktivitātē, pakāpeni kāpjot. Bet visu laiku ir tādi vilnīši, kur ir izaugsme, kritumi. Un to var kontrolēt. Taču patreiz šogad mēs esam tādā situācijā, kur mēs redzam dažādu veidu faktors, kas ietekmē investoru vēlmi investēt. Mēs redzam politiskus jautājumus, kas ir, nu, kā es minēju, Krievijas krīze jau. Mēs redzam ekonomiskus jautājumus, kā, piņemsim, Grieķijas ekonomiskā krīze, kas arī īstenībā ir politiskā krīze, jo mēs redzam, ka Grieķija īsti nevēlās
tikt ārā no šīs krīzes un varbūt dot savu artavu, lai ātrāk viņu atrisinātu. Mēs redzam Ķīnas ekonomikas attīstības palielināšanos. Mēs redzam naftas cenu kritumu, kas ir ļoti ilgtermiņā konstants bijis, ko ir grūti izskaidrot un grūti saprast, kas notiks nākotnē. Un es domāju, ka šie četri faktori kopā, viņus paskatoties, ja godīgi investori vairāk nesaprot, kas notiks vēlāk. Un investori vienmēr ir ļoti piesardzīgi tajā brīdī, kad viņi nesaprot, kas būs nākotnē. Un tajā brīdī viņi saka, ok, es labāk savu naudu turēšu sev makā un neko no viņas nepelnīšu. Nekā mēģināšu riskēt, kaut ko nopelnīt, bet īstenībā iespējams viņu zaudēšu. Tā kā es domāju, ka tas ir tas galvenais, tie galvenie argumenti, kāpēc patreiz tā investoru skepse ir visnotaļ liela. Ja kā saka viens tautas teiciens, Dievs nedod dzīvot pārmaiņu laikos un tādos no mēs dzīvojam, vai kā to teica Gatis. Augsta volatilitāte, proti tirgi raustās, šūpojās, kas rada lielu neskaidrību. Tāds ir mūsu eksperts spriedums par to, kāpēc investori jūtās nedroši un nevēlās. Jācer, ka Eiropas Savienībai kopumā droši vien izdosies meklēt kaut kāds jauns un interesants risinājums, lai nomierinātu investorus, lai viņiem radītu sajūtu, ka tas kuģis kaut kur prognozējam peld. Pāriesim pie mūsu trešās šī vakar tēmas, un trešā tēma mums ir nacionāla saistīta ar finanšu sektoru. Finanšu un kapitāla tirgus komisija pagājušajā nedēļā nopublicēja savus datus par kapitāla tirgus attīstību, kā tad tas ir veicies pirmajā pusgadā. Interesanti, šeit bija vairāki dati, kas ir tiešām ļoti daudz interesanti dati, bet viens īpaši piesaistīja manu uzmanību, proti jautājums par to, kā tad ir ar mūsu galvenajiem aizdevējiem, mūsu ekonomikā galvenie finanšu sektori starpnieki, proti Komercbankas. Komercbankām beidzot šī gada pirmajā pusē ir beidzies laiks, kas iesākās kaut kur 2008. Gada otrā pusē, proti banku kopīgi aktīvi, proti nauda, ko viņi ir aizdevuši ekonomikā vienā, otrā vai trešā veidā, beidzot ir pārtraukuši sarukt. Ir apstājies. Pat neliels pieaugums, 0,3%, tas ir nebūtiski uz kopēju apjomu, bet nedaudz pieaudzis. Turklāt, kas vēl pozitīvāka ziņa, ja līdz tam bankas galvenokārt savus jauniegūtos noguldījumus aizņemto naudu ieguldīja dažādos drošos aizdevumu formās, piemēram, valstu parādzīmēs. Tas turpinās tiešām pieauga valstu parādzīmu īpatsvars, bet ir pieaudzis arī jaunizsniegto kredītu skaits Latvijas ekonomikā, par ko mēs visi daudzi analītiķi uztraucās, ka tas neaug, gadu gadiem patiesībā neaug, krītās nevis aug. Ir no finanšu un kapitāla tirgus komisijas ir arī grafiks par šo jautājumu, lai ilustrētu, es viņu arī parādīšu. Grafikā, kā jūs redzat, šeit ir salīdzināti pirmie pusgadi, es attiecās tieši uz Latvijas ne finanšu uzņēmumiem, proti ne citām bankām vai citiem finanšu sektoru uzņēmumiem aizdoto naudu, jauni kredīti. Te ir gan banku pašu, kas ir tāda zilā krāsā un pelēkā krāsā ir viņa meitas sabiedrība, kas ir tieši saistīto kredītu. Mēs varam redzēt, salīdzinot ar pagājušo gadu, pieaugums ir. Pie tam jāsaka, nebūtu nemaz pieaugums, pat tāds lēciens kaut kur ap 10% pieaugums. Ar 13. Gadu salīdzinot vai vēl jau vairāk ar 12. Gadu, protams, situācija ir slikta, jā, mēs joprojām iepaliekam, bet pieaugums ir turklāt jaunie kredīti, kur tad tie ir izsniegti, tā ir principiāla atšķirība ar situāciju 2012. Gadā, kad šī te zilā daļiņa, kas saucās operācijas ar nekustamo īpašumu, tobrīd veidoja 40% no kopēja apjoma, tas bija galvenokārt banku pašu meitas sabiedrības, kas aizņēmās naudu, lai izpirktu vecus parādus. Tad tomēr tagad tāda reālā ekonomika ir nogulusies un ir jau ap pusi, pat vairāk no kopējās ekonomikas. Tā skaitā apstrādes rūpniecība 13%, tirdzniecība 13%, lauksaimniecība ļoti, starp citu strauju augoša 8% no kopēja apjoma par spīti visām piena protestiem un tam līdzīgām sliktām cenām, it kā par graudiem šogad un citām lietām, bet kredīti aug, ieguldījumi aug. Jāsaka, ka ir tāds tādas tā kā pozitīvas ziņas. Vai mēs varam gaidīt, ka kredītu apjoms Latvijas ekonomikā, bankas kredītu apjoms turpinās pieaugt? Tom.
Es domāju, ka noteikti, jo par spīti tam visam, ko mēs runājām par iepriekšējām divām tēmām, kas bija nevis negatīvas, bet tādas, kur vajadzētu par kaut ko uztraukties, tad mēs skatāmies uz Latvijas ekonomiku, viņa tomēr aug, un IKP ir ar pozitīvu tendenci, ja nemaldos šogad pie 2%, kas nozīmē, ka mēs turpinām augt un attīstīties. Un ekonomikā, kura turpina augt un attīstīties, bankas parasti ir gatavas aizdot naudu. Un, ja mēs redzam arī šeit, 28% operācijas RNI un 6% būvniecības nozīmē, ka tieši nekustamo īpašumu tirgus kopā ir pie 35%, kas ir visai daudz. Taču, es arī pastaigāju par ielām, es redzu, ka tiek attīstīti jauni projekti, tiek būvēts jauni būvs. Tas nozīmē, ka tie dzīvokļu tirgus īstenībā ir visai aktīvs. Un cilvēki arī patietoties valsts dažādām jaunām tā kā, aktivitātēm, kas ir pirmais dzīvoklis ģimenēm, jaunām ģimenēm, ir gatavs aizdot un arī cilvēki ir gatavi aizņemties. Tā kā es redzu pozitīvas tendences un es pēc būtības esmu salīdzinoši pozitīvs cilvēks, tāpēc es gribu ticēt un cerēt, ka ne tikai mēs turpināsim kreditēt Latvijas sabiedrību, bet arī bankas to darīs un darīs to vairāk nekā darījuši līdz šim. Gati, pieaugums būs? Jā, pieaugums būs. Es teiktu, ka šis pieaugums iespējams būs piesardzīgs un paskaidrošu, kāpēc. Sākotnē, vispirms jāsaprot, kāpēc šī kredītu apjoms faktiski pēc krīzes jau beigām turpināja samazināties. Tas lielā mērā bija izskaidrojums ar to, ka tā sazumās treknējos gados kredīti auga ādrāk kā noguldījumi. Un šo starpību faktiski finansēja mātes bankas no ārzemēm aizdodot naudu. Un tad, kad faktiski gan Latvija, gan pārējā pasaule iegāja šajā te krīzē, tad notika tas process, ka faktiski visi aizdevēji mēģināja šo naudu atgūt. Un, ja mēs skatāmies Latvijas situācijā, tad, piemēram, 2011. Gadā vēl ar vienu Latvijas bankas bija parādā savā mātes bankām 8 miljardus eiro. Un faktiski visu šo laiku nenotika nekas cits kā šī parāda atgriešana. Un tagad šis parāds ir nokritis līdz kaut kādiem 2,5 miljardiem eiro, kas ir, acīm redzot, Latvijas bankas sistēmai jau tāds saprotams parāds. Un tas nozīmē, ka tā nauda, kas nāk noguldījumos, var tikt nodot tālāk kredītos. Noguldījumi šajā laikā ir auguši, tātad tā attīstība ir bijusi no 13 miljardiem līdz 21 miljardam. Un skaidrs, ka tagad ir pienācis mirklis, ka parādi ir atdoti, mēs varam atkal barot tautsaimniecību. Tagad tā ir tāda labā ziņa. Sliktā ziņa ir tāda, ka, protams, bankām ir jāievēro šī termiņu sabalansētība. Proti, ja viņiem depozīta pusē, ir īsa nauda vai nauda uz pieprasījumu, tad arī aktīvos viņi jāizvieto kaut kādos vērtspapīros, kuri ir viegli pārdodami vai skaidrā naudā. Savukārt, ja ir noguldījumi ar garāku termiņu, tad šo naudu arī var proporcionāli aizdot kredītos ar garāku termiņu. Pašlaik daļa zemajām procentu likmēm tā situācija ir tāda, ka šī termiņa depozīta īpatsvars ir faktiski saruts milzīgi. Tāpēc, ka gan privātpersonām, gan uzņēmumiem nav lielas starpības vai nav turēt termiņa depozītos vai vienkārši norēķina kontos. Un es domāju, šī termiņa struktūras nesabalansētība pašlaik rada zināmas problēmas bankām, tāpēc tādu mežonīgu kredītu pieaugumu es atturētos solīt. Ja turklāt vakar Eiropas komisijas prezidents uzstājās ar savu ikgadējo uzrunu par stāvokli Eiropas Savienībā un teica, nosauca, ko viņi darīs ekonomikas politikas uzlabošanā, un jāsaka, no 4 nosauktiem darbiem 3 bija par banku sektoru papildus regulāciju. Papildus prasībām bankām patiesībā joprojām turpinot to darbu, ko dara patiesībā visas pasaules valsts pēc pasaules ekonomikas krīzes, lielās recesijas, kā tagad to sauc, proti pievelkot skrūves ciešāk, nevis palaižot viņas vaļā. Tas ir īstais mirklis to darīt, tāpēc, ka naudas nosacīt tagad, bankas nosacīt tagad peldās naudā, un tas mirklis ir jāizmanto, lai faktiski samazinātu tos riskus. Jo skaidrs, ka nākušā krīze kaut kad atkal būs, un negribētos, ka šai finanšu krīzē nāk ļoti smaga banka krīze. Jā, tas nozīmē, ka ir tā kopumā, jūs, ja es pareizi saprotu jūsu prognozu abu, tad ir
pieaugums būs, bet diezin vai mēs ieraudzēsim milzīgu strauju lecienu kredītos nākamgad. Ja es varu ātri nokomentēt. Burtiski 20 sekundes jā, mēs tovojamies noslēgumam. Kāpēc šis pieaugums īsmā varētu būt straujāks, ir tas, ka, lai gan noguldījumi ir maz, jo likme ir nekāda, taču noguldījumi ir maz, tāpēc, kad Eiropas centrālā banka var aizdot naudu par drukā naudu un var aizdot par praktiski par 0%. Es domāju, ka banks tomēr var aizņemties no turienes un aizdot, pieņemsim, sabiedrībai. Tā kā es domāju, ka pieaugums būs. Jā, nu, mūsu eksperti ir viensprāts, ka pieaugums būs. Nedaudz dalās viņu viedoklis par pozitīvu attieksmi, cik ātrs tas būs vai daudz tas būs. Nu, cerēsim, redzēsim. Latvijas ekonomikai noderētu papildus kredīta resursi, tīpaši reālajā ekonomikā. Tajā, kas ražo un rada pievienot vērtību mums visiem algas maksā galu galā Latvijas cilvēkiem. Paldies ekspertiem, ka šovakar bijāt. Ar mums skatieties mūsu katru nedēļu. Tiešraidē atkārtojumā. Ar labvakaru.